Re, viss ēters ir te! Tikmēr Zaļo un Zemnieku savienība par ministru prezidenta amata kandidātu 14. Saeimas vēlēšanām izvirzījusi koruptīvos noziegumos pirmajā instancē notiesāto politiķi Aivaru Lembergu. Viņš gan arī šoreiz nolēmis Saeimas vēlēšanās nekandidēt. Lembergs premjera amatam izraudzīts no trīs pretendentu arī Viktora Valēņa un Andra Vilka vīdus, balstoties uz socioloģisko aptāju datiem, kurās Lembergam esot liels atbalsts. Tāpat partija apvienībai bija svarīga, lai premjera amata kandidāts ir pieredzējis un zinot, kā pārvarēt esošo krīzi. Lembergs šodien notikušajā pasākumā sniedza garu runu, kritizējot līdzinējo varu un tās nepaveiktos darbus. Šaubu nav, ka būs Lembergs, ja ZZS būs piest viena balss, vismaz. Lūk, ja būs mazāk, tad atkarīgs, kas tās būs pa pārējām partijām. Zaļo Zemnieku savienība bija, ir un būs. Mēs esam mainījušies, kā teica Rainis, pastāvēs, kas mainīsies. Jāatgādina, ka ZZS Lembergu premjera amatam nominēja jau 4. Reizi. Partija vēlēšanās startēs kopā ar Latvijas sociāldemokrātisko strādnieku partiju, ar kuru veido kopīgu apvienību.